Re, viss ēters ir te! Ungārijas animācijas kino pirmsākumu meklējam pagājušā gadsimta 30. gados, bet laikmetīgo posmu Ungāra animācijas kino piedzīvo nepilns 40 gadus. Lots of animation movies where Ar mūsu animācijas filmām ir uzaugušas daudzas paaudzes. Mums ir daudz animācijas seriālu, filmiņu bērniem, tāpat ir populāras arī filmas pieaugušajiem. Bet kas ir svarīgi šobrīd, animācija nav tikai bērnu filmas. Tā attīstās plašāk. Tehniski to izmanto arī filmētajā kino, reklāmās un citur. Tā kā animācija izpaužas arī citās darbības jomās. Ungārijas dienu laikā šonedēļ kino Bizi izrāda labāko animācijas filmu retrospekciju. Tās ir izfilmas, kur autori ir Mohoja Naģa mākslas un dizaina universitātes studenti. Of course. Šo animācijas filmu veidotāji lielākoties ir jauni cilvēki, tādēļ iespējams vairākums šo stāstu varētu interesēt jauniešus, bet ir izņēmumi. Piemēram, filma par garajiem matiem, kas ir par vecu sievieti un simboliskā veidā stāsta par novecošanu. Bet kopumā virziens ir svaigs, inovatīvs un ļoti eksperimentāls. Tāpat esmu pārliecināta, ka atsevišķas filmas nevarētu radīt cilvēki gados. Par to liecina gan tēmas, gan filmu stils. Filmas izrādīs trīs bezmaksas seansos. Šovakar un rīt tā būs animācija pieaugušajiem, bet svētdien bērnu filmiņas. Programma ir interesanta ar atšķirīgo, tāpat arī tehnoloģiju jaunievedumi. Dažas no filmām ir domāts bērniem. Viena, piemēram, ir ungāru pasakas versija animācijām. Citā izmantota papīra figūru krāsošanas tehnika, iegremdējot tās ūdenī vai tintē. Pamatideja ir radīt pasauli, kas būtībā arī ir animācijas ideja. Jānis Lācis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.